atbalsta tīģerīši, šovu piedāvā OKarte. Edgars. Spāņu. Par to, ka es nevingroju. Par to, jā, slinko vecī, tu esi tikai trešo nedēļu šeit. Salīdzinoši ar Oskaru Deigelu Kašeru un pārējiem džekiem, kas tev ir vairākus mēnešus un cīnās katru rītu. Jā, var salūt. Ko un? Tagad tas, piemēram, man kaut kas sāp, tas vispār, ko man darīt tādā gadījumā? Es celti, necelties nedrīkstu, neiet uz turienes nedrīkstu un nevingrot ar es nedrīkstu. Kā, ko man darīt? Ja tu mazāk purpinātu un vairāk darītu, tad tu būtu vienkārši lieliski džentelmenis. Kā es sāpēc nevienu no tiem gadījis nevaru neko izmantot. Paldies, Edgar. Paldies, trešais pārkāpums un kopā ar Solvitu pārdomu mājā. Tas tev tāds baigais tāds fenomens tie atbalstītāji trakie. 1400, man liekas, tas ir lielākais, ko jebkad kāds ir ieguvis no tad, jauniņiem dalībniekiem. Tas par koncertu tur? Nu, jā, jā, vispār, jā, kā tu tā? Es īstenībā vēl milzīgs paldies, un es nezinu, kur fenomens, bet, nu, galvenais, ka viņš ir. Atbalsta tīģerīši šovu piedāvā OKarte.